Бегай за ними, смотри, как они играют! Хромай, похромай!
Cienījamie skatītāji, šodien savu dzimšanas dienu svin Rēzeknes komandas sastāvā spēlētājs numur 9 Nikita Dabratulē. Numur 28 Ilija Mitrofanovs. Ah!
Rezekne komanda Maiņa laukumu atstāja numur 8 Taku Hishida, laukuma devās numur 19 Jungdo Java. Brīdinājumu Rēzeknes komandas sastāvā saņēma numur 2 Vitālijs Aguls. Я не против.
Brīdinājumu Rēzeknes komandas sastāvā saņēma numuru 9 Nikita Dabratuļins. Spēlētāju maiņa. Laukumu atstāja numurs 17 Eduards Kristers Švants. Laukuma devās numurs 9 Rudolfs Fogels. Ha ha ha!
Tukums komandā Maiņa, laukuma atstāja numur 94 Emanuels Terence Muimba. Laukumā dodas numur 8 Arnold Holemu Kiedī.
сборную Франции. Tukums komandā maiņa. Laukumā C numur 25 Pāvils Pilāts, laukumā devās numur 2 Kristaps Gailis. Brīdinājumu Rēzeknes komandas sastāvā saņēma numur 25 Žanevels Skopenko. Ачки, братки! Похромай немножко для вида. Сейчас скорую вызову. Приемный покой, блин. Опа! Вот через дорогу. Сзади! Вперед!
Где твой барабан, Лёва? Барабан, Бог! Почему по центру мусорника нет? Разбил, если же... Нет, сил нужно ставить. По заказу... Brīdinājumu Tukums komandas sastāvā saņēma numuru 14 Vadims Avdejevs. Rezeknes komandas sastāvā guva numur 20 Čodo Noelā!
команда Майня, Лаку Мацта, номер 4 пацан, Эдгар Свялкинс. Лаку Мадуатас, номер 94, Эрвин Цербиданс. Ну! Ай-яй-яй!
Зачем? Надо просто. Visi kopīgi atbalstam Rēzeknes komandu! Rēzekne! Šīs dienas spēli apmeklēja 300 skatītāju! Субтитры сделал DimaTorzok
Mūsu šīs dienas pretinieks FK Tukums šī gada sacensībās nav zaudējusi nevienu punktu. Tāpēc ar skaļiem aplausiem šodien cenšamies atbalstīt Rēzeknes komandas sastāvu. Rēzekne! Rēzekne! Skatītāju balss nedzird neviens, tāpēc skaļi aplausi! Rēzekne! Толкай его! Где же?